kam pa priekšā. Es tevi uz augšu. Ā, apkārt, tā te. Ai, pēc aitu pēdām. Tie jau zin, kur ir. Sībiš, ne? Bet tu sakarīgi. Kā es biju šiltās? Gribas platērija. Jā, bet tad bija tu nevien. Jā. Давай.
mums. Manā uzsvarē. Man liekas, tie jardi vispār bija kaut kādi 100 metri, 400 jardi varbūt, vai 300 jardi bija 100 metri varbūt vispār. Nē, man liekas, tur ir pilnīgi sapisiņa. Tas ir tas ezeriņš, kas ir kartē. Tā izstās, jā. Tad mēs ejam pa labo pusi. Thank you.
Kada je? Ta-da!
Šodien vēl iešu skriet? Iešu skriet vēl šodien? Jā. Šitā mēslējā. Wow. Kaut kā pastūbē. Uzmanīgi ļoti jam. Kāpšanu un takām. Jā. Es gribas ātrāk zemāk, kur es... Jā, jā. Augs.
Nevar tā ieskatēt. Varbūt ir tieši otrādi. Labi, ka tu vēl neredzi, kas tur tālāk ir. Smaila. Jā. Jā. Arī no apakšu būs. Mēs taču augšā nekāpām. Pazīstams akmens. Wow. Tagad bet tur būt, ne? Skaisti. Sajēt. Hi guys. Yeah, just ignore me, ignore me.
paņem man. Jā. Gan jau tur būs kāda akmeņa. Paies zemāk, būs aizvērš viss. Wow. Man arī. Nē, nebūs labi. O, skatu tāpat nevis. Zemi tu tevi. Nē, ne, langu, diezgan. Nē, bet viņa ir uz leju. Tas nebija enerģijas vairs. Tas, ka mēs apsēdāmies pirmo reizi. Uz tā lielā. Uz tā lielā. Nē, visu šaupu ir slidīgi. Jā? Tik tā līdzi, ka varētu pārstot, bet tu uzlēt kāju un neķinu. Jā. Going home.